Tam koferīti nospēja. Nu jā, nu. Mereku, piemēram, es redzu šo te, tad es gribētu zināt, uz kādas tradīcijas pamata ministru kabinets izdod noteikumus, to es gribu zināt, kur ir pazudis vēlēšanu likums, jo redziet, jūs šitas te, kad pavēr nākošās lapas puses vaļā, tur ir vēlēšanu likums iekšā. Kas viņam mainīs kaut ko? Es gribu rast atbildes uz šiem jautājumiem. Tāda konstitucionāla tradīcija, ka ministru kabinets ir kļūs pa likuma devēju. Un uz kādu pamatu satversmes tiesai, kurā vietā, kurā likumā ir noteikts, ka satversmes tiesa var mainīt valsts statusu. Kungi, jums uzdod ļoti izsams pasākums jautājums, bet šie jautājumi neietauc satversmes kompetenci. Pagaidīju, par kā neiet jūs kaut? Es jums atgādinu, ka satversmes tiesa izskata konstitucionālās sūdzības par likuma nostības atversmē. Jūs šobrīd vēlaties padiskutēt par tiesību jautājumiem, par kuriem mēs neesmu tiesīgi diskutēt. Tāpēc es jau gribēju pieteikt, es tev priekšsēdētāju. Par šiem jautājumiem diskutēt par tiesību zinātniekiem. A kādiem? Ar jūsu mīru? Pag nepārtrauc, jā. Jūs vēlaties piktas ar priekšsēdētāju. Es jau minēju, ka priekšsēdētājs šobrīd ir atvaļinājumā. Jāni, pagaidi nepārtrauc. Rakstveidā jūs varat pieteikt, ka šādu tikšanos un uzrakstīt visus jautājumus, kurus jūs gribat noskaidrīt. Tad man ir jautājums. Sakiet, lūdzu, vai vēlēšanu likums nav patvērts vai pakļauts satversmē? Sestajam pantam. Atrāsim, jā. Šie jautājumi, kā jūs teicat, satversmes tiesa ir tiesu vārds konstitūcija, kas izskata lietas par likumu atbilstības atvesmē. Mēs šobrīd neiesniedzam prasību tiesā. Mēs gribam uzdot jautājumus, saņemt atbildes tikai. Šie jautājumi jūs varat diskutēt, kas jūs zinām, ka šie jautājumi neietot manā kompetencē, man nav tiesa. Bet tad dodiet cilvēku, kas kuru kompetencē ietilpst. Pie zinātniekiem nevajadzēja sūtīt tad, kad jūs mums noteicāt šo vizīti. Mēs pieteicam, jūs noteicāt, mēs atnācām. Jā, un es jau palīdzu izskaidrot, kādi jautājumi man ir. Par neaizskaramiem satversmes pāntiem. Bet es lūgšu arī jūs nerunāt pāri, tā kā runā otrs cilvēks, jā? Ja? Esat lūdzu cieņu, lūdzu Jāni. Lūdzu, tas jau pat nav tiesību zinātnieku arī kompetencē. Reku, es jums redzu viltojumu. Latvijas Republikas satversmes 100. A kas mums, vai tad satversmes sapulces pieņemtie lēmumi, nav jāpilda? Jūs taču esat melus uzrakstījuši, redziet? Satversmes sapulces 4. aprīļa 22. gada, 1922. gada, 5. sesijas, 33. sēde. Iesniegtie priekšlikumi kartā no Arvidberga visrakstā strīpot Latvijas Republikas satversme. Nu, kas ir pretberga priekšlikumi? Nav. Kas atturās, lūdzu, piecelties? Nav. Šis priekšlikums ir pieņemts. Kāpēc jums tur ir tāda mela izlikti? Kungi. Kas kungi? Es vēlreiz saku. Te saprotu to, ka satversmes tiesa vispār ir nekompetenta nevienā jautājumā. Kad es gribu uzdot konkrēts jautājums, no kura laika satversmes tiesa var izskatīt jautājumu par valsts statusu, kurā likumā tas ir noteikts, jūs nemākat atbildēt. Kas tā ir par konstitucionālo tradīciju, kas ir publicēta 2011. gada 9. jūnija Latvijas vēstnesī, ka satversmes tiesa ir atzinusi, ka principā pirmo satversmes pantu var pārkāpt. Kas tā ir par konstitucionālo tradīciju, Levīt Ievi? Jūs sakat pie tiesību zinātniekiem vērsties. Jums taču lielākais tiesību zinātnieks ir tieši Levīts, kurš vienos melos dzīvo no 93. gada. Paskatīties satversmes tiesas spriedumus, kad 93. gadā Levīts izdomā, ka ministru kabinets iekārtas likumā var ieviest pantu, ka ministru kabinets var izdot ārējos normatīvos aktus. Kas tika izdarīts? Tad vēl bija dzirstās Dimitrijs Andrejs Lēbērs, kurš pateica, ka to nedrīkst darīt.
ka tas ir izpildvaras un likumdevēja varas. Jaušana kolā. O, nē. Dītrika Andreja Leibera. Nu, ai, to jau cilvēki nezinās, ko satversmes tiesas spriedumu. Un tad jau vēlāk, 18. Gadā vai 20. Nu, principā taču var ministru kabinets pārkārt pirmo satversmes pānu. Ak, vai profesors Kārs Dišlers teica? Pirmo satversmes otro, trešo, ceturto, sesto vēlēšanu pantu var mainīt tikai kā tautas nobalsošanā obligatoriskā. Tas nav kā izdomā Levits un jūsu satversmes tiesa, ka vienkārši nu, mums ir tāda tradīcija, izrādās neviens nav apstrīdējis. 2007. Gada satversmes tiesas spriedumā tas viss ir teicis, ka 77. Pants Ko nosaka? Ka pirmais, otrais, trešais, ceturtais, sestie panti procesuāli aizsargāti, ka tikai tauta var par tiem pantiem lēmt. No kura laika satversmes tiesa ir tauta? Nē, jūs esat mūsu gribas pildītāji tikai. A nevis tai savu interpretācijas tradīciju ieviesēja dzīvē. Ziniet, es tagad noteikšu jaunu tradīciju. Lai kļūtu pa satversmes tiesas tiesnesi, Tam to personu mēs aplējām benzīnu un liekam lekt pāri uguns, kuram. Ja viņš neaizdegās, tad viņš ir satversmes tiesas tiesnesis. Ja aizdegās, tad viņš nav satversmes tiesas tiesnesis. Nu tā tradīcija, man tā gribās tā tradīcija. A Levita tradīcijā nav nekāda likuma spēka. Cienījumie kungi, vai jums ir kādi jautājumi par satversmes tiesas darbu? Ir jautājumi. Tāpēc, kā arī satversmes tiesai ir jāievēro tas pats satversmes tiesas likums, 32. Pāns, otrā daļa, jau ir 98. 99. 2007. Gadā noteica, ka tie neaizskaramie panti ir tautas pārziņā tikai, tos nedrīkst neviens nepārkāpt, ne uz viņiem skatīties. Nu tad pēc tam satversmes tiesa ir pati pārkāpusi, jau paši savu likumu atkal, izdomāju, ka tā ir tradīcija ar Levitu kopā. Tad mums ir jāniet tad kādi jautājumi? Jautājumi ir daudz, nu tad kas atbildēs par šito jautājumu? Nu tad iesniedzam mutiski. Tas ir atbildībā dokuments. Jūs varat neatsaukties uz tiesību zinātniekiem, pēc ka jūsu vīrs, lielais padomnieks Levits, viņš nekad nav bijis arhīvā. To es arī zinu. Kungi, jā. Jūs varat iesniegt konstitucionālo sūdzību vai iesniegumu. Konstitucionālo, jums nav jāiesniegt. Man nav jāatbild jums uz konstitucionālo. Ir gan, jūs esat mūsu padotie. Mēs neesam šobrīd eksaminā. Esat gan, mēs tauta var eksaminēt jūs jebkurā brīdī. Tas ir mūsu tiesības un pienākumi. Un ja jūs pārkārtat paši savus satversmes likumus un satversmes tiesas spriedumus, tad jūs vieti cietumā, nevis šī ēkā, mūsu ēkā, a nevis jūsu ēkā. Vai jums ir nepieciešami kādā? Mēs iesniegsim mutis iesniegumu, jā. Mutis, kur mēs gribam iesniegt? Kancelē ir tur. Tur būs kompetents cilvēks, zinās likuma normas. Kancelējā jūs varat iesniegt dokumentu? Tur zinās. Un lai atkal jūsu, tiesi, jūsu vīrs atbildētu mums muļķības, a Levita kopā sacerētu. Jums vieti, ziniet, kur? Mazā Matīs iela 3. Es saprotu, ka es vairāk jums nepalīdzētu, tā kā uzredzēšanās. Jūs iztērējāt mūsu laiku vienkārši. Es domāju, sniegsim prasību par to, kad mēs biju gatavojamies uzdot jautājumus, saņemt atbildes, jūs man atnākat te priekšā un pasakat, ka jūs mums nevarētu palīdzēt. Nu, ļoti jauki. Nevariet vaļā muti, kamēr es neesmu beidzis. Ja jūs to nesaprotat, man jārunā skaļi. Tā. Tāpēc, lūdzu, jautājums. Mēs ieejot kancelējā varēsim iesniegt mutisku iesniegumu? Kancelējā jums tālāk palīdzēs. Kas? Nu, ieesam, jā. Nā, un vēl, ja jums tā, jūs vīram un Levitiem visiem, jūs taču skaidrojat, kas atversim, nosaka, spēka esmība, nosaka valdības vēstnesis no 30. Vai 22. Gada, 30. Jūnija. Redziet, ir tāda lieta, ka vēl tajā pašā valdības vēstnesī, ir publicēts tāda lieta otrajā lapas pusē. Jums taču tas nepatīk. Jums jau tikai redzēt pirmo lapas pusi. Lai gan es par to šaubos, ko jūs esat redzējis otrā. Nu, viņiem taču nav jāskatās. Jā. Iestāžu paziņojumi.
Oj, arī ko ir vēlēšana likums, tad ir pašā jūsu mīļajā valdības vēstnesī. Kas ir atcēlis vēlēšanu likumu? Kurš šo vēlēšanu likumu ir atcēlis? Uzvan lietuviešiem. Levis, satversmes tiesa, Vai taču vācoteikti tagad jau ir jau? Ministru kabinets, Saima, nevienam nav tiesību šito likumu Mainīt. Mainīt, jo viņš ir konstitucionālā tiesību rangu dokuments, un viņš ir saistīts ar satversmes 6. Pantu un 1922. Gadā, 20. Jūnijā, tika nolēmts, ka bez vēlēšanu liku satversme nevar būt spēkā. Jūs pārkāpjat likumu satversmes tiesa. Jūs gājāt vēlēt, jūs pēc kāda likuma, pēc tā 95. Gada Levita likuma vēlējā tagad Saeimu. Labi, jā, nē, uz kanceli. Tiesu varas nav tādas tiesu varas. Atveriet savu mīļo satversmi. Sesto nodēļu un parādīt, ka ir noteikts, ka tiesa ir kaut kāda vara. Tiesa ir tikai pienākuma lemt pēc būtības, pēc taisības un pēc likuma. Viņai nav nekādas varas nejauciet. Jūsu mīļajā satversmē pirmajā pantā ir noteikti tikai viena vara šī valstī. Tauta. Viss. Pārējās nodeļās ir aprakstīt Saima, ministru kabinets, tiesa. Prezidents, tie pienākumi izpildītāji, jums nav varas aizmirstie, nevajag man jūsu interpretācijas stulbās. Nu, tiesu vara, nu, mēs, tā pa varu tagad ir. Mēs esam izkalojuši viņiem smadzenes, viņi tiek zinās, jā, nu viņi vienkārši nezināja. Viņiem esot tiesu vara, ir tikai pienākumi. Ejam uz kancelē. Jā, paldies, paldies. Nu tā visu, ar jums beidzam paldies. Visu labi, jā. Visu labi. Jo, es ka izskaidroju, kāda būs jautājuma. Super uzņemšana. Horidorība. Vestibilā. Mēs neesam kājās stāvot, jā. Kauns, kauns. Tiesu vara mēs esam. Nu tāda ir tiesu vara. Jā. Pat mēs varam iet uz to kancelē. Es nezinu. Varam iet, jā. Iznāks ārā. Ā, mums arī būs te kancelē. Arī. Nu redziet, tāda mums tiesu vara ir. A, to redzēsim, vai var nākt iekšā. Mutiskais iesniegums būs, mēs visus brīdinājām par to. Būs mutisks iesniegums un mēs esam gatavi iesniegt mutisku iesniegumu. Nu, iznāk tā. Iznāk tā. Tālāk mums nelaidīs, Jāni. Nu, ko tu smējies? Nu, tā kā ir. Nu, redz, ka nāk. Labrīt! Labrīt! Teici, ka jūs būsiet kompetenti. Jā. Pieņemt iesniegumu. Stādieties priekšā. Jā, Dainis Grabovskis. Jā, Straumiņš. Jums tēvs ar māti... Mutiskais iesniegums, jā? Jā. Vairāk. Labi. Vispār jau mēs, pa ko mēs sniegsim? Pa to, ko mēs gribam tikties ar satversmes tiesas priekšsēdētāju? Pa vēlēšanu likumu. Tas ir... Te jau mēs uzreiz sūdzību iesniegsim satversmes tiesā pa vēlēšanu likumu. Uzreiz, lai noformo. Mēs iesniedzam mutis, lai viņi noformo, lai paši uzrakstu. Nu, ko te mums? Prasība ir skaidra. Neatbilst savu vēlēšanu likums, neatbilst satversmē. Nu, viss. Nu, jā. Lai raksta taču cilvēki. Nu, tāpēc jau viņi te strādā. Pilda pienākums. Pilda pienākums, jā. Jā. Oj, te maziņš kabinetiņš, kā mums te būs? Pa vienam nāciet iekšā. Mums viens otru papildinu. Mēs... Pa vienam lūdzu. Tad izēj ārā vai atrodiet kaut ko lielāku. Mēs nevaram pa vienam. Ā, tādā veidā? Jā. Ā, šito? Nu, labi, labi, lampa. Ā, jums Covid te ir? Covid, man Covid nav. Jā, tu viņš atnāca ar Covid, ne? Jānis Straumiņš.
Nu. Kā lai tagad iesākt un iesniegt? Nu, padomā, es te nolikšu. Es domāju. Tā, ā, vajag jau pārējos datus arī. Jā, ogre. Maltālnes prospekts. Četri, 48. Vai zināsiet arī savu pastaindeksu? Lēpies un lūviens. Tā. Naini. No. Mēs tieši par to vēlēšanu likumu tad, ja? Nu jā, bet tev nebūs uz priekšsādātājiem, tad būs konstitucionāla sūdzība. Iesniedzam konstitucionālu sūdzību, nu, ko mums vairāk tur darīt, nu, lai tikšu viņu izskata vidi, nu, ja viņi, ja mūsu padotē, jā, nevarēs izpildīt to, lai noformulētu šo sūdzību pareizi, lai viņi aizietu uz izskatīšanu satvērsmes tiesā, nu, tad ko viņi te sēž, ko viņi te dar? Jā, es varu saviem vārdiem izstāstīt. Jā. Redziet, 1009. Jūs tātad diktējiet, lūdzu. Mutiskais iesniegums ir tas, ka jūs man sakat, ko es... Nē, redziet, jūs atkal pārprotat. Mutisko iesniegumu iesniedz tā, cilvēks saviem vārdiem izskaidro lietas būtību, pieņēmējs to visu smuki juridiski noformulē uz papīra. Mums ir taču tādas tiesības, ja? Jā. Mums ir tādas tiesības. Es skaidu jūsu mutisku iesniegumu. Nu, es saku, ir tāda lieta, ka 1900... Jūs mācēsiet to pareizi juridiski noformulēt? Es pieņemšu šos iesniegumu to, ko jūs sakāt. Es saku, es izskaidrošu pēc būtības. Kā tā visa lieta notikusi. Un es ceru, ka jūs to pareizi izliksiet uz papīru. Jūs izlasīsiet un parakstīsieties. Ja nepatiks, rasot, rakstīsiet, rakstīsim vēl vienreiz, ja nepiepratīsim, ko es būšu uzrakstījusi. Pieprasa atzīt par nelikumīgā. ...2022. Gadā, 1. oktobrī, notikušās saimas vēlēšanas jo tās neatbilst ...1922. Gada 20. Jūnijā pieņemtajam saimas vēlēšanu likumam. Saimas vēlēšanu likums ir publicēts Valdības vēstneša ...1922. Gada 30. Jūnija 141. Numurā 2. Lapas pusē tāpat satversmes sapulcē ...1922. Gada 20. Jūnijā tika nolemts, ka bez saimas vēlēšanu likuma
un. Viņam pareizi bija nosaukums, to tās pateikšu. Man prātā nestāv. Tur bija? Tāpat Satversmes sapulcē 1922. gada 22. jūnijā. 20. jūnijā. Tika nolēmts, ka bez Saeimas vēlēšana likuma un Satversmes spēkā stāšanās un ieviešanas likuma. Satversme nevar būt spēkā. Tāpat pieprasu izskatīt jautājumu. Pēc kādas satversmes, uz kādas satversmes pamata, darbojās satversmes tiesa, jo 1922. gada 4. aprīlī 2022. gada 4. aprīlī 5. sesijas 33. sēdē vienbalsīgi tika pieņemts lēmums virsrakstā strīpot un pēdiņās Latvijas Republikas Satversme, par ko tika nobalsots vienbalsīgi. Tāpat pieprasu izskaidrot, kurā laika sprīdī no 1922. gada 15. februāra līdz 1922. gada 30. jūnijam tika mainīts satversmes teksts. Tāpat pieprasu izskaidrot, no kura laika
satversmes tiesas kompetencē. Ietilpst skatīt jautājumus par likuma atbilstību, normatīvo aktu atbilstību satversmes pirmajam, otrajam, trešajam, ceturtajam, sestajam. Pirmajam, otrajam, trešajam, ceturtajam un sestajam. Pantam, kas nosaka valsts statusu. Un ir procesāli aizsargāta satversmes 77. Pantu. Satversmes 77. Pantu, no kura izriet, ka tikai tauta var lemt par valsts statusu. Atsaukties uz tiesību zinātnieku darbiem. Ir mazākā mērā kā nekorekti. Jo neviens jūsu pieminētais tiesību zinātnieks vai eksperts nekad nav bijuši Latvijas valsts vēstures arhīva, kur glabājās satversmes sapulces dokumenti. Lietu gan diktējot, palaidu garām par to vēlēšanu likumu. Par vēlēšanu likumu netīšām palaidu garām, ka 3 4. Sējumas. Tā, tad vēl viena, jau lapa. Jā. Bet to vajag atzīmēt, ka tu esi papildinājis par vēlēšanu likumu. Jo es uz satversmes sapulces atsaucos tikai... Tā, papildinājums. Jā, pie vēlēšanu, par sējumas vēlēšanu likumu. Ceturtās saimas 1934. Gada 4. Maija devītās sesijas 4. Sēdē
tika pieņemts lēmums, ka tikai tauta var grozīt Saeimas vēlēšanu likumu. Pat klāt, tad CVK rīkojot vēlēšanas pēc 1995. gada 25. maijā pieņemtā Saeimas vēlēšanu likuma. Pārkāpj Satversmes tiesas spriedumu numurs 03, domas rīta 05, iekavās 99. Otro punktu. Tā, numurs, no, es nepriekšu. 03, domas rīta 05, iekavās 99. Jā. Otro punktu. Kur ir noteikts, ka likumības princips nosaka, ka likums un tiesības ir saistošas ikvienai valsts institūcijai. Arī likumdevējam pašam. Demokrātiskā republikā parlamentam ir jāievēro. Konstitūcija un citi likumi arī tie, ko pieņēmis pats parlaments. Gara darbus neliksim klāt. Tas būtu Satversmes tiesas priekšsēdētājiem jāzina. Bet pielikumā pieliksim deklarāciju par Latvijas valsti. Tad mēs jau sākam rakstīt pielikumus, jā? Nu. Labi. Deklarācija par valsts, Latvijas valsti. Tā. Gada 15. Februāra Satversmes teksts. To mēs pieliksim, jo kā augusta vidū man Gunārs Kūtris atzina bijušais jūsu priekšsēdētājs, ka viņš nevienu dokumentu nekad mūžā nav redzējis. Tāpēc man vispār rodās jautājums, vai arī tāds Aldis Laviņš vispār ir tiesīgs kaut ko lemt. Viņš taču arī nav nevienu dokumentu nekad mūžā redzējis. Kā viņš vispār var būt Satversmes tiesas priekšsēdētājs, ja viņš neko nezin
par dokumentiem, kas atrodas arhīvā. Kur palika uz 4. aprīļa lēmums, un es viņu ieliku. Jo tas var nevienam nepatīk. Redziet, jūs te atcaucaties uz kaut kādu Latvijas Republikas satversmi. Ar tāda nosaukuma dokumentam nav. Jūs te mums uz viltotu dokumentu pamatu kaut ko rīkojaties. Stāstat par savām kompetencēm un visu tam līdzīgi. Varbūt vispirms izskaidrosiet, kāds tad ir nosaukums. Es, piemēram, zinu īsto nosaukumu tam dokumentam. A jums šeit ir viltojums kārtējais. Jums pat nevienu dokumentu, sakot, nav. Jums ir vieni viltojumi. Un Levita viedokļi un interpretācijas. Tā, un kur es viņu noliku? Tā. Kompetentie tiesību zinātnieki. Tāds sajūta, ka priekš jums tiek rakstīti likumi, un jums tikai tiesības kaut ko interpretēt. Kaut kā neesmu nekur satversmē tādu tekstu redzējis, ka tiesība kaut kādiem zinātniekiem ir tiesības kaut ko interpretēt. Ir sevišķi tādam jampampiņam kā Levits. Kur es liku? Diez vai, ka jūs kāds tiesības zinātnieks vai laviņš vai vēl kāds varēs parādīt šitādas te no arhīvu pieprasījums. Bet es jums ar to nerādīšu, lai viņiem nebūtu, nav iespēja uzreiz tā aiziet un apskatīties. Viņiem tas ir jāzina. Nu, kur es liku? Un lūk, šitās 22. gada, 4. aprīļa, 5. sesijas, 33. sēdes lēmums. Par to virsrakstu. Redziet, te ir nolemts, ka tāda virsraksta nebūs Latvijas Republikas satversma. Bet nē, mēs taču 100 gadu atzīmējam. Nu, apmēram viss. Jūs pierakstījāt, ka tas ir mums pielikumā. Jā, tas ir pielikums. Jā. Jā, nē, man ir sūdīgā redze. Es tādu rokrakstu nemāku maz izlasīt. Daini, Daini, var atnākt palīgā. Jā. Nu, lai izlasītu, vienkārši... Var uzlīsiet? Iesniegumu, es vienkārši, godīgi sakot... Godīgi sakot, man ir grūtības salasīt šī. Es varu nolasīt. Jā, nu varat jūs? Nu, tu lai tev nolasīt smuku meitumus. Jums nav laika. Bet vajadzēja iesniegumu par to, ka mums ir maldinājuši. Nu, to mēs varam vēl vienu. Jā, jo tāpēc, ka, nu kā, mēs nācām uz jautājumiem, un mēs tagad kavējam savu laiku, un kaut kā neviens mums negrib atbildēt. Nu, jā. Vispār tāds... Nākamais? Nē, pagaidīju. Nu, pārlas šito te. Nu, ka pārlasīsies. Jā, nu, labi. Uzrakstīsim tad otro, un tad pārlasīsim. Tu nodiktēsi. Tev sanāk labāk mūsu mārdiktē. Man te jāsakā to savus pārdiks mūžīgās. Es nevaru to atsauc uz to, kur un kāpēc mēs nācām. Nu, kā? Nu, tur bija mājaslapā, kas tur tie iekšējā kārtība noteikuma viņam, vai kas nē, tā? Nu kā, vispār likumā noteikts, ka valsts institūcijām ir jāpieņem apmeklētāji. Jāpieņem. Nu, pirmām kārtām priekšsēdētājs izvairās, izrādās, viņš tagad ir atvaļinājumā, lai gan pagājušajā nedēļā man skaidroja, ka viņš ir ļoti aizņemts. Un tu varbūt iesniedzam iesniegumu tomēr tikties ar to priekšādātāju? Jā, jā, jo Dita Plepa izrādās,
Kā viņi apskaidroja, ka viņi nav kompetenti atbildēt uz jautājumiem. Jā. Tad lūdzu iesniegums par to, ka mēs vēlamies tomēr tikties ar priekšsēdētāju, ka viņš atgriezīsies. Tā, vēlāk, vēlāk, jā. Nē, es nevar... traumiešu man izcēl jāpāraksta. To jūs varat sentāt. Nē, jums jāpārliecinās, vai es nesvarakties kaut ko nekā. Privāts dabas jautājums, jūs esat no Ogris? Nē. Nu, tad vairāk jautājumi nav. Jā, tu beidz. Man bija skolotāji, divas springi, saproti? Mm. Tāpēc es arī prasīju, šai dāmai ir uzvārds Spriņģi. Es mācījos Ogrā, biju skolotājs un skolotāji ar uzvārdiem Spriņģi. Es kā vēl vienu Spriņģi zinu, Ingu. Bet paprast vai nav māsu. Viņa smaida laikam ir māsu. Tā, pagaidu. Iesniegums. Iesniegums par to, ka nodrošinātu tikšanos... Zvēnā. Lūdzu. Lūdzu nodrošināt tikšanos. Bet tas ir jūs savā vārdā yeah, vai jūs abi divi, vārdā? Abi divi. Nu, man ir jāraksta. Es rakstīšu, Jānis, ja tu akceptēsi, viņš parakstīs, tā kā es diktēju. Lūdzu nodrošināt tikšanos ar Saeimas priekšsēdētāju. Viņš Saeimas priekšsēdētājs? Satversmes tiesas. Satversmes tiesas priekšsēdētāju. Aldi Laviņu. Kā iepriekš jau tika norādīts jautājumu uzdošanā, konkretizēšanā? Nē. Par satversmes neaizskaramo pantu sniegt atbildes. Lai sniegtu atbildes, satversmes tad, lai sniegtu atbildes. Par satvērtu, nu, par ko? Tuš bija izteicis jau. Saeimas vēlēšana likumu, satvērsmes neaizskaramiem pantiem. Lēnāk. Atbilstības satvērsmē. Nu, jā. Nu, jā. Tad par saeimas vēlēšanu satvērsmes neaizskaramajiem pantiem. Un no kura laika Latvijā ministru kabinets ir likumdevējs? Var sagatavot atbildes, viņš zina. Jā, jo redzi, man te jāgatavojās vienai tiesai. Un ministru kabinets, tā sakot, tieši tāds jāmpāpiņš kā Krišjāns Kariņš ir parakstījis šo dokumentu, redzi. Mm. Paskaidrojums. Mazums tas kā angliski, redzi, iesnieci. Ierobežot pieejamību. Nu, tas tā... ir tavās rokās. Tagad nu, iesim uz ielas, kā iesim. Redzi, Kariņš sācis ir uzskatīt. Tu cilvēku nekārši. Jā, jā, nē, nu, ot, tieši tāpēc es to es parādīšu. Nu, ko tu parādīt? Tātad, kur palika viņa stulbais teksts, viņš kā filologs. Vai kas viņš tur jums skaitās? Ka satversmes tiesa savā praksē norādījusi, ka situācijā, kura ir unikāla un neskaidra, likumdevējiem ir tiesības pieņemt lēmumus. Nu izskaidrojiet, no kura laika? Izskaidrot, no kura laika Krišjānis Kariņš ir kļuvis par likumdevēju. Kā viņš to norāda savā paskaidrojumā tiesai. Ja grib iepazīties ar to paskaidrojumu, viņi var pieprasīt vai... Kā norādi? Norādīt lietas numuru vai kā? Jūs šo nepievienosiet, jā? Tad labi. Nu, man viņš ir vajadzīgs. Jā, tātad, nu kā nodefinēt, dokumentu pieejamību. Un, lai es uzlikuši virsū ierobežot pieejamību. Nu, lai neviens nezinātu, ka Kariņš pats sevi noteica pa likumdevēju laikam. Super vienkārši. Nu, ir tu numuri, viss ir.
Ierakstījāt šito, ja? Vēstules datumu un numuru. Un. Tas ir astotais punkts. Otrā rinkopa. Un Kariņš atcaucās uz 20. Gada 11. Decembra satversmes tiesas spriedumu. Normāli. Tikai tas satversmes tiesas spriedums ir pretrunā ar 2007. Gada satversmes tiesas spriedumu numurs 2007-10-01-02. Tā kā tā. Nu? Dainis atkal aizmūk. Nu, laikam viss pārbos vai pareizi. Es jau gribu zināt, no kura brīža Kariņš ir kļūst pa likumdevēju. Lūdzu nodrošināt tikšanos ar satversmes tiesas priekšsēdētāju Aldi, lai viņa, kā iepriekš jau tika norādīts, lai sniegtu atbildes par Saeimas vēlēšanu likumu satversmes neaizskaramajiem pantiem, un no kura laika ministru kabinets ir likumdevējs, kā arī no kura laika Krišjāns Kariņš ir kļuvis par likumdevēju, kā viņš to norāda savā paskaidrojumā tiesā. 27. aprīļa, tad 2022. Gada ministru kabineta vēstulē numuri tādā un tādā. 8. punktu, 2. Tā nav vēstule, tas ir paskaidrojums. Paskaidrojumā. Tas ir, ja tas tā nav. Savā paskaidrojumā. Tad viņš pa nepatiesu liecības sniegšanu jāsals pie atbildības. Nu jā, viņš ir norādījis, ka viņš ir likumdevējs. Tad viss. Šausim nost. Jā. Pie sienas un... Jā. Ko tur vēl var izdarīt? Lietas ar... Pie sienas var arī liecēt. Nē. Ārpus tiesas telpām par to. Pagaidiet, jūs jau domājat savus sabojušies? Nē, jūs par saviem plāniem runājat. Arī jūs mūsu plānus. Jā. Atī man bija mūsu plāni? Nē, tās bija viedokļi. Un interpretācijas. Jā. Tās bija. 17. oktobrī. Jā? Jā. Lūdzu. Nu, mēs tiksim pie vārdu. Jā. Jā, tad ir no mana vārda. Nu, jā. Tas ir jūsu pārējās. Ah, tev nevajag tā? Tā nevajag. Nu, man šefs, ko tu esi vēl šitā. Tu jāni uzliec uz viņas svaru. Tā. Un otrais iesniegs. Jā. Tas ir garks, plāsēt no lasas. Tā. Satversmes tiesas priekšsēdētājiem iesniegums pieprasu atzīt par nelikumību 2022. Gada 1. Oktobrī notikušās Saeimas vēlēšanas, jo tas neatbilst 1922. Gada 20. jūnijā pieņemtajām Saeimas vēlēšanu likumam. Saeimas vēlēšanu likums ir publicēts valdības vēstneša 1922. Gada 30. jūnijā 141. numurā 2. lapusē. Tāpat satversmes sapulcē 1922. Gada 22. jūnijā tika nolemts, ka bez Saeimas 20. jūnijā. 20. jūnijā jāatvainojiet, ka bez Saeimas vēlēšanu likuma un satversmes spēkā stāšanās un ieviešanas likuma satversmes nevar būt spēkā. Tāpat pieprasa izskatīt jautājumus, kāda satversmes pamata darbojas satversmes tiesa. Jo 1922. Gada 4. aprīlī 5. sesijas 33. sēdē vienbalsīgi tika pieņemts lēmums virsrakstā strīpot Latvijas Republikas satversmi. Tāpat pieprasa izskaidrot, kurā laika sprīdī no 1922. Gada 15. februāra līdz 1922. Gada 30. jūnijam tika mainīts satversmes teksts. Tāpat pieprasa izskaidrot, no kura laika satversmes tiesas kompetencija ietilpst skatīt jautājumus par normatīvu aktu. Aktu atbilstības atversmes 1., 2., 3., 4. un 6. pantam, kas nosaka valsts statusu un ir procesuāli aizsargāta ar satversmes 77. pantu, no kura izriet, ka tikai tauta var lemt par valsts statusu. Atsaukties uz tiesību zinātnieku darbiem ir mazākā mērā nekorekti, jo neviens pieminētais tiesību zinātnieks vai eksperts nekad nav bijuši Latvijas valsts vēstures arhīvā, kur glabāja satversmes sapulces dokumentu. Papildinājums par vēlēšanu likumu. 4. Saeimas 1934. Gada 4. māja 9. sesijas 9. sēdē tika pieņemts lēmums, ka tikai tauta var grozīt Saeimas vēlēšanu likumu.
CVK rīkojot vēlēšanas pēc 1995. gada 5. maijā pieņemtā Saeimas vēlēšana likuma pārkāpa Satversmes tiesas spriedumu numuru 03.05.99 otro punktu, kur ir noteikts, ka likuma principu, likumības principa nosaka, ka likums un tiesības ir saistošas ikvienai valstī institūcijai. Arī likumdevējiem pašam demokrātiskā republikā parlamentam ir jāievēro konstitūcija un citu likumu, arī tie, kuras ir pieņēmis pats parlaments. Pielikumā trīs dokumentus skaitīt. Pirmkārt deklarācija Latvijas valsts, otrkārt 1922. gada 15. februāra satversmes teksts un treškārt 1922. gada 4. aprīļa lēmums. Jā, un tu tos dokumentus pievienot? Nu jā, jā, no kopē viņi tikai. Kopijas, jā. Nu, kopijas. Un izredzot. Jā. Tad ir. Jā, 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 šis, šim. Jā, šim jā, jā, jā. Tikai mums viss vajag kopijās vēl. Tā, šo. Jā. Tagad viņu, vismaz es zinu, ka Saeimas komisija ir pieņemta lēmumu iebalsīt virzīt uz augstākās tiesas administratīvā katru administratīvā departamentu senatoru lēmumu. No ko tā senatoru? Urbinās degunā. Tomēr to vajag, lai dibenā mēs arī nezinu. Arī tur varam būt. Un spļaujot griestos sacerkalnas interpretācijas un viedokļus. Un sacer kārtējos komentārus. Kur tiek iesiet visur? Tu jau viņu redzēji. Jāni klipu. Zēsīs, lampā. Tad, kad tas drabinieks vai kā? No, no. Tev uzdur. Jo tur uz skatūs sēdē. Sēdēt? Jā, jā, mums mums sēdēt. No zāles skatoties labajā pusē, no es viņš bija. Labajā pusē? Es tā pusē tos atceros labajā. Jā, kāds līdzīgs brīlis kā man. Tā kā tā. Sāk, cik es turēju, viņš īstenu policijā iesniegumu. Cēsīs. No, vispār nav nekādu. No, ziņu. Ka vispār bijis mans iesniegums. A jūs jau otru pusi nekopējāt, ja? Es vēl tas mūsu. Nē, redziet, taču, lai būtu vieglāk jāmpampiņiem meklēt, no kā viņus nosaukt vēl visus? Redziet, te ir fonda numuri un Ne visiem, paskatieties, kuriem tur vajag, ne jau viss labs tur. Nē, tur ir 15. februāra teksts, tur visas labi. Visas labs numurs. Nu jā, viņi jau, jā, jā, visām lapām, jā. Tur ir fonda numurs, līdzes numurs, aprakst numurs un lapas puses numurs. Šitas te jāmas vidies, es parnačiem. Nebija Saeimas. Bija Ulmaņa režīms. Ulmanis. Viņš arī tā saucās tā 37. Gadā. Ulmaņa, prezidenta Ulmaņa, civila likums. Nopietni. Ņem pilnais nosaukums tā citu. Kā viņš var būt tagad spēkā? Es nesaprotu. Kā? Labi, ja priektā Saeima vēl viņu atjaunot. Arī kā var atjaunot? To, kas nav bijis diktator, pieņems. Jā, kas nav bijis pieņems, nemaz.
viena totalitāra jampaņa likumu izdot. Vai tā? Tā. Tas ir mans. Viņa īsti ordināli nav, jo viņi ir... Jūsu iesniegtās kopijas. Jā. Tā, jūsu iesnieguma pirmā kopija. Mhm. Jūsu otrā iesnieguma kopija. Ļoti labi. Šis ir jūsu otrais iesniegums, ko es ņemu. Šis mums. Un šis ir pirmais iesniegums, kuram pievienoja pielikums. Sākiet lūdzu tādu lietu. Es tur redzēju vitrīnītē tur komentāru, sakaļas komentāru saistībā ar cilvēku tiesībām. Kur ar šiem komentāriem viņi atrodas mājaslapā? Es varu jūs atbildēt šo jautājumu. Ar kurš varēs? Nu, tad, un atkal pie laviņu rakstīsim vēl vienu iesniegumu. Nu, vai iedodēt kādu? Jo grāmatnīcās nav pieejams. Nu, mēs pie laviņu atnāksim, varbūt tad uzdosim klāt. Pierakstīt, tā mēs uzrakstīšu ar roku klāt. Da, labi. Tā. Nu, ko neesmu aizmirsis šoreiz? Kur es tos komentārus varu dabūt? Nu, kurš tas zina? Nu, jo grāmatnīcās viņi nav pieejami. Labprāt, es viņu ziem iepazītos, varu daudz jautājumu atkrist. Ceļš pat ir cilvēktiesībām, kurus var ierobežot tikai likuma devējs un uz likuma pamata. A, nu, kur laikam sakalt Kariņš tad ir likuma devējs? Nu, viņš ir pateicis, tev jātic ir. Ā, jā. Labi, paldies jums. Labi, paldies. Tomēr, ka mūs izturējāt, jauk jums dienu. Jā, parāda cilvēkiem arī tas, šitā jaukā vitrīna. Jā, mēs. Redziet, te ir tā daudz. Oh. Tur ir Saturnas tiesas lēdā. Ah, tepat, angliski un krieviski. Nu, tas vēl virsrakstājums. Arī, ka ir 2007. Tieši gada satversmes tiesas spriedumu, un tur iekšā noteikti tas 10.01.02 par to robežām ratifikācija, ja, un kur ir tā 4. Nodaļa ar 31. Punktu sākot, ka tikai tautai piedara vara. Es gribēju šito. Jā, ot šitās teicu, redziet, baigi atspīdu. Nu, tu pagriezi. Nu, kaut kādā sapratīs jau cilvēku. 8. Nodaļa cilvēku pamattiesības. Nu, te viss kas ir. Valsts kontra. Arī, ko ir komentāri par likumdošanu. Tā, kas tas ir Latvijas Republikas satversme. Kā, uj, cik daudz valodās. Krieviski arī. Lietuviski. Igauņu. Franču. Angļu. Vācu valodās. Ah, te ir ministru prezidents. Te laikam tieši, ošinī, te, es domāju, ka šeit ir tieši pieminēts Krišāns Kariņš. Jā. Es tā domāju. Jā. Nu tā, nu, vispārējie. Nu, un tad ir redzēt, kāds smuks šitas te, Latvijas Republikas satversmes simts. Un redzēt, eko ir tas likumu un valdības rīkojumu krājums. Jā, te ir satversmes sapulces pieņemtie likumi. Un te ir satversme, jā. Bet es varu sadarīt, ka pašanī krājumā, atverot nākošo lapas pusi, ā, nu nākošo vēl ne, neievietosies, bet nākošajās lapas pusēs būs arī saimas vēlēšanu likums. To jau mēs varam. Viņš ir kaut kur vispār viņu var atrast? Nu, viņš ir valdības vēstnesī. Ir valdības vēstnesī. Jā, nu tā 30. Gada, 141. Numurs, man ir valdības vēstnesī apliecināts kopijas arī starp citu. Tā kā tā, nu, redziet, kad, kā viņiem patīk sevi rekomendot. Kas tas ir domāts? Figviņas viņas atversmes. Tiesa ar to kādu cielu viņa. 25. Ā, 25 gada. Viņa pagā kurā gadā viņa tika izveidot 97. Tika. Jā. Šitas kaut kāds sūdels. Ā, tiesiskās vienlīdzības. Redziet, visā tiesības uz taisnīgu tiesu. Tiesiskās vienlīdzības princips. Kas? Mums te daudz visādas... Jā, daudz smuku visādi. Jā, jā. Bet tikai neviena smerdeļa negrib. Pasaku visiem paldies, kas bija kopā ar mums. Jā, paldies. Tad redziet, ka Dita Plepa nemāk uzņemt ciemiņus. Jā, kuri dosim ar stāvot kāju? Jā, uzdosim jautājumus. Nu kā, nu tas taču nav, nu, nu nav normāli nemaz. Nu es to... Tā kā ir. Tā kā tā, labi. Jāturpina tālākās dienas gaitas, varbūt, ka vēl vien būs tiešraidi man. Jo man gribas vēl vienu iestādu apciemot. Tā ies tomēr. Viņam šobrīd ir pieņemšanas stadijā šodien konkrēt vai apstiprināt vēlēšanu rezultātu.
Ja? Konkrēti šodien gribu... Ā, tad man tur obligāti jāiet. Bet viņi tevi negaidīs, viņi aizņemt, viņi apstiprinās vēlēšanu rezultātus, jā. Nu jā, nu tā kā jā, nu, jādodas tālāk, paldies par uzmanību, nu. Ot, viedi labi, Laila Krūms, nu tā bufete ar grāmatām, tikai satversmi tautas nobalsošanā nav pieņemt. Jā, tiešām tā, tā ir izskatās, smuka bufete, nu, Levita, kā teikt, lepnums. Tā kā tā, labi, paldies par uzmanību.